Re, viss ēters ir te! Bet Latvijā Rīgā vīrietis, kuram tiesa piemēroja apcietinājumu par uzbrukumu skolniekam ar Ukrainas karogu, ir brīvībā. Policijas ieskatā viņš lietas izmeklēšanu vairs nevar ietekmēt, tāpēc drošības līdzeklis mainīts. Kāpēc tā noticis? Valsts policija neskaidro. Un policija arī nekomentē ziņas, ka uzbrucēja dzīves biedre. Ne tikai strādā valsts policijā, bet visu uzbrukumu laiku bija turpat blakus. Par notikušo valsts policijā sākta dienesta pārbaude. Un turpināja Kīnca. Incidents notika 20. Maija vakarā pēc vērienīgā gājiena un koncerta pret padomju mantojumu. Āgenskalnā, Smilģa un Lapu iela krustojumā 1984. Gadā dzimušais vīrietis izlēca no sava auto un piekāva 18 gadus vecu skolnieku, kur uz pleciem bija Ukrainas karogs. Pēc notikušā advokāts Egons Rusānovs publiski paziņoja, ka uzņems aizstāvēt cietušo, un šajā aculiecinieka foto labi redzams abu samērs. Mums tika izdarīt divi mērķiecīgi, spēcīgi sitieni, tātad viens saules pirmā, otrs kakla rajonā ar šo pieprasījumu noņemt fašistisko lupatu. Arī aculiecinieks, kurš liecināja policijā, stāsta, ka tas nepārprotami bija naida noziegums. Viņu sitīt tikmēr, kamēr. Viņš nenometīs to lupatu zemē. Tas nozīmē, ka manā uztverē es to saprotu, ka tas ir dēļ karoga. Tāpēc es to uztveru par naidu noziegumu. Policija kādas privātmājas pagalmā atrada uzbrucēju automašīnu, tai slēpšanās nolūkā bija nomainītas numurzīmes. Pašu uzbrucēju aizturēja ap diviem naktī. Viņš bija noslēpies savas mājas bēniņos aiz skursteņa. Pret viņu sāka kriminālu procesu par huligānismu un tiesa piemēroja apcietinājumu. Taču pēc 9 dienām uzbrucējs atbrīvots. Ja tas notiek apzināti, tādā gadījumā sanāk, ka attiecīgi procesa virzītā iestādē nav nemazākā izpratne par to, cik tas ir ārkārtīgi bīstam šādus gadījumus palaist tā kā savaļā, un faktiski tolerēt un būtībā dot zaļo gaismu, lai tādu gadījumu notiktu vairāk un vairāk, jo galu galā, kas tur 9 dienas pasēdē cietumā, viss kārtībā, viss kārtībā. Tātad man šeit, ka nav kaut kas kārtībā. Lietu vēl šokējošāku dara fakts, ka uzbrucēja dzīves biedre, esot policista, kura bijusi klāt uzbrukuma laikā. No paša sākta galvā nebija nekāds noslēpums, ka mašīna atradās policijas darbinieks. Ja, un proti šī cilvēka dzīves biedri, lai ar to tiek galā vai no iekšējās drošības birojas vai attiecīgās citas kompetentās iestādes. Kā tas var būt, ka pirmkārt šāds noziegums netiek novērsts, kā tas var būt, ka par šo noziegumu netiek paziņots pienācīgi, un kā tas var būt, par to arī nezinu, iespējams arī tiek sniegt profesionāla palīdzība, lai varētu noslēgt pēdas. Valsts policijas sabiedrisko attiecību nodaļas vadītāja Simona Grāvīte Latvijas televīzijai skaidroja, ka policija šobrīd nekomentēs lietu, taču apstiprināja, ka par notikušo sākta dienesta pārbaude. Savukārt prokuratūrā skaidro, ka lēmums par drošības līdzekļa maiņu pieņemts policijā. Kad pirmsēs krimināla procesā tika savākti tik daudz pierādījumu, kas procesa virzītāja prāti bija pietiekami krimināla vajāšanas uzsākšanai, un uzskatot to, ka piemērotā drošības līdzekļa maiņa piemēram, tas drošības līdzeklis būtu maināms, saskaņā ar likumu pieņēma lēmumu par cita drošības līdzekļa piemērošanu, kas nav saistīts ar brīvības atņemšanu. Prokuratūrā lieta saņemta 1. Jūnijā un tagad 10 dienu laikā prokuroram jālemj jautājums par personas saukšanu pie krimināla atbildības. Piekautā jaunieša advokāts uzsver, ka cietušais prasīs sāpju naudu, kā arī apmaksāt medicīnas izdevumus. Prasīto 5000 eiro morālo kompensāciju jaunietis grib ziedot Ukrainai. Aiki Incīngs Graudiņš, Mārs Jurgensons, Latvijas